Iepriekšējo reizi ar Austriju pasaules čempionātā spēlējām 2015. Gadā. Toreiz uzvarējām ar 2-1 un pirmos vārdus guva šī brīža Latvijas izlases kapteinis Laurs Dārziņš. Šī Ondreja Nepela arēna šeit Bratislavā ir ļoti īpaša Latvijas izlases 91. Numuram Ronaldam Ķēnijam. 2011. Gadā viņš šeit aizvadīja savu debijas čempionātu, bet šobrīd uz šī ledus viņš aizvada savu 100. Spēli Latvijas valsts vienībā. Šīvakar mačā Latvijas sākumā ieguva lielo 5 minūšu vairākumu. Tas gan neizdevās, Austrija izmantoja Latvijas kļūdas un guva vārtus mazākumā. Pēc tam gan līdzsvaru stablo tajā pašā vairākumā atgriez Rudolfs Balcers. 1-1 saglabājās arī pēc otrā perioda, kurā Latvijai ir milzīgs pārsvars. To spējām materializēt vien trešajā trešdaļā. Tad maisam gals bija vaļā, vairākumā izcēlās Dārziņš, pēc tam izcila precīzs metiens Rodrigo Ābolam un arī Gints Meija trāpīja precīzi vārtu augšējā stūrī. 4-1 Latvijas labā. Mačs izskaņā uz austriešu goda vārtiem pēc 16 sekundēm ar perfektu trāpīgu metienu atbildē Ķēniņš. Latvijai skaisti uzvar ar 5-2. Ronaldi, 100. Spēle tevi izlasē, gūti vārti. Ar ko bijām labāk šodien par Austriju? Es domāju, varēju redzēt, metienu ziņā mēs bijām labāk. Mēs bijām aktīvāki. Turējām ripiņu, saspēlējāmies kopā, gājām vārdu priekšā un tur arī tas rezultāts. Rodrigo, kā tu raksturot spēli? Laikam ļoti dažādi periodi bija, vai ne? Jā, mazliet viļņāņi, cerams, ka novelsim to uz nerviem, ka mazliet tomēr nervi spēlē, pilnas tribīnas, viņiem fani, mums fani. Jā, divi periodi mums bija tādi nekādi, bet trešajā mēs, domāju, parādījām, kā mums jāspēlē un ja tā turpināsim, viss būs kārtībā. Svinēt ilgi nedrīkstam, jau svētdien turnīra otrais mačs pret Šveici – Matīs Timofejevs, Normunds Paulovskis no Bratislavas Slovākijā.